Re, viss ēters ir te! Brīvdienās mēs piedzīvojām vētru, un tā ne tikai spieda teiksim, visiem cilvēkiem, kas bija plānojuši doties uz meža parku, arī tomēr nosēsties pie televizoriem un es šādā veidā vērot bet priekšums. Tā atmosfēra tāpat bija ļoti jauka, ļoti patīkama tiešām. Un neskatoties uz to lielo vētru, uz lielo vēju, tomēr koncerts notika. Nu, šoreiz iekštelpās, protams, Latvijas televīzijā arī tas to varēja redzēt. Tā kā, nu, vētra, vējš šādi ir tas, kam mēs pievērsām uzmanību noteikti brīvdienās. Jā, nu skaidrs, ka nevarēja nepamanīt vismaz tie, kas 45 tūkstoši mājsaimniecību, kas palika bez elektrības, diemžēl nevarēja sakot līdz arī tiešraidai koncertam, bet jā, nu katram bija, protams, savas rūpes un glābējiem kopumā vairāk nekā 360 rēžu nācās doties novērst dažādus vēju radītus postījumus, un arī šodien laiks būšot vējains. Vairāk par laikapstākļiem šonedēļ uzzināsim no kolēģa Toma Briča, kurš mums pievienojas tiešraidē. Labrīt, Toma! Labrīt, Tom. Tā kā ar vienu solī vakardienā, ar vienu solī jau uz priekšu skatoties, cik brāzmains vējš solās būs šodien, vai tas varētu tiešām atkārtoties līdzīgi sestdienas scenārijam, kad mēs atkal varam gaidīt ziņas par dažādiem postījumiem, par pārāvojumiem elektrības līnijās, ko tās prognozes rāda? Šodien būs vējains, bet prognozes rāda, ka vējš nebūs tik stiprs. Stiprākās brāzmas valsts dienviddaļā, Latgalē, neierasti, ka iekšzemē nevis pie jūras. Un brāzmas būs līdz 15-20 metriem sekundē. Tie 20 metri sekundē būs Latvijas tātad dienvida austrum daļā. Šāds vējš iekšzemē var atkal laust pa kādam kokam, bet noteikti tie postījumi nebūs tik daudz un tik plaši, kā tas bija sestdien, kad vēja brāzmas sasniedz pat 25 metrus sekundē iekšzemē, un viss stiprākās brāzmas bija Ventspils pusē līdz 28 metriem sekundē. Un tā kā šādā sausā pavasarī uznāca vējš, tad skati brīžiem bija tiešām diezgan iespaidīgi gan pilsētās, gan laukos pa gaisu gāja smiltis, lapas. Brīžiem pat skats bija kā rudenī, jo vēl nekas nav īpaši sazaļojis, bet lapas pērnās izkaltušas griezu vērpetēs. Un postījumu tiešām bija daudz. Bet šī būs arī vējainākā diena šajā nedēļā. Turpmāk vējš kļūs lēnāks. Un šī būs arī siltākā diena. Šodien daudz vietu virs plus 10 grādiem, bet turpmāk kļūs tikai vēsāks. Jā. Teikt, jā, daudz pozitīvu ziņu, vai mēs šodien no tevis negaidām, jo tu jau mums pagājušā nedēļa sabiedēji, ka ja ne ziema atgriezīsies, tad augstums atkal atgriezīsies. Jā, cik ziemīgs būs tas augstums, vai gadāms arī sniegs nokrišņi, vai tas vienkārši būs tādas zemākas temperatūras? Jaunākās prognozes ir iepriecinošas, jo nebūs daudz sniega, jo šobrīd tomēr diezgan daudz autovadītāju ir savām mašīnām nomainījuši ziemas riepas pret vasaras riepām, un ar aplidojumu brīžiem ir jārēķinās un uzmanīgiem ir jābūt, jo temperatūras būs zemes, bet nokrišņi maz šodien. Pēc pusdienā vietām līs un vakar pusē jau dažviet lietus pāries slapjā sniegā, bet turpmāk tātad pēc pusdienās tikai brīžiem pavisam nedaudz snigs. Ja arī sniega kārtiņa kādā brīdī pavisam plāna izveidojas, tad tā saulē nokusīs, jo vienalga, lai arī gaisa masa būs augsta, ir marta pašas beigas aprīļa sākums, saula silda pēc pusdienās ļoti labi. Un tātad gaisa temperatūras visu nedēļu pēc pusdienās sasniegs pārsvarā 0 plus 5 grādi. Nu, izskatās, ka trešdienas pēcpusdienā vietām vidzemē temperatūra var nepakāpties pat līdz nulai un saglabāties arī dienas laikā sals ap mīnus 1, mīnus 2 grādiem. Bet naktis gan būs dzestras. Nu, ja vēl nākamā tā ap nulīti, tad pēc tam visas atlikušās nedēļas naktis ar temperatūru mīnus 2, mīnus 7 grādi. Un vietām galvenokārt vidzemē, kur joprojām ir saglabājusies sniega kārta, vidzemes augstiena, alūksnes apkārtne, arī Latgales paši austrumi. Turzem skaidrām debesīm, kur ir sniegot lauki, temperatūra kritīs zemāk, gaiss atdzesīs straujāk, un tur vietām mīnus 10, mīnus 12. Grādi. Salīdzinājumā ar iepriekšējo nedēļu, kad pēcpusdienās mēs dzīvojām plus 10, pat pirmajos plus 15 grādos, un naktīs temperatūra jau daudzviet vairs neslīdēja zem nulis, tiešām jutīsies krietni vien vēsāks. Un līdz ar to, lai arī marta nogale būs ar augstu laiku, vidējie rādītāji martam
temperatūra tomēr mazliet augstāka par klimatisko normu, jo nu, saulains un ar siltām pēcpusdienām tomēr bija lielākā daļa marta. Bet nokrišņu daudzums gan būs interesanti paskatīties, cik tad šodien nolīst. Tas būs dažviet aptuveni milimetrs, bet arī tas būs pārsvarā Vidzemē un Latgalē, Kurzemē nokrišņu nebūs. Un dienas nedēļas gaitā arī to nokrišņu būs pavisam maz. Un līdz ar to šis marts kļūs par vienu no sausākajiem vēsturē. Tradicionāli jau marts un aprīlis ir tie gada mēneši, kad nokrišņi ir vismazāk, bet nu šis ir izcēlies, jo īpaši pamatīgi, ko mēs ļoti labi redzējām pagājušā nedēļas nogalē, sestdien, kad sausā zeme visi tika griezta vērpetēs pa gaisu. Un aprīlis līdz ar to arī iesāksies ar vēsu laiku, un šī brīža tādas tālākas prognozes rāda, ka vēl nākamnedēļ šis vēsuma augstuma vilnis nebeigsies, lai arī pēcpusdienas, protams, ar temperatūru virs nulles naktīs joprojām piesals. Nu, uz tādām nopietnākām, lielākām izmaiņām laikapstākļos tomēr jāgaida būs ilgi, visticamāk ap 10. aprīli. Pie mums varētu atgriezties siltāks laiks un arī mitrāks laiks ar rietumu vējiem. Tās gaisa masas pie mums būtu tādas krietni pavasarīgākas, kuras arī tad veicinātu zaļumu rašanos, jo pagaidām gan sausā gaisa dēļ, gan arī brāzmainā vēja dēļ, kas bieži ir atkal jāatgādina, ka gaisa kvalitāte bieži ir slikta arī sestdien, kad gaisa griezās smiltis. Nu, Rīgā tie rādītāji gaisa kvalitātes tiešām bija slikti, jo ja vējš izdzenā to piesārņojumu, kas rodas no auto izplūdes gāzēm, no apkuras sistēmām, tad cietās daļiņas, putekļi, ja tās smiltas gaisā bija ļoti augstā koncentrācijā, un te ir vēlreiz kārtējo reizi atgādinājums gan Rīgas domei, gan arī citām pašvaldībām, kuras varbūt slinkākas uz ielu tīrīšanu, nu tas ir jādara šis pavasaris, jo īpaši to pierāda, ka par tīru gaisu vai grupēties pavisam vienkārši, satīrot ielas, tas nav sarežģīti, satīram ielas un gaisa būs pavisam tīrs un svaigs. Un ceram, ka arī daba pēc kāda laiceņa jau aprīlī sāks piepalīdzēt tam. Jā, ceram uz to 10. aprīli, kad mainīsies tie laikapstākļi, jo Karīna drīz krēslā sašķuk, vienkārši izdzirdot šo datumu no tevis, viņi tomēr cerēja, ka krietni ātrāk. Labi, sekosim līdzi un paldies par aktuālo skaidrojumu. Paldies, kolēģi.